Šorīt rīts iesācies aktīvi un tā priecīgi ar jogu. Un tad neviļus, protams, ja ķermenis jūtas labi, mums gribas smaidīt. Tieši tajā brīdī aktuāls kļūst jautājums par mutes veselību. Nevienam nav noslēpums, ka paties un sirsnīgs smaids var palīdzēt risināt visdažādākās dzīves situācijas. Nevēlti mēdz teikt, ka smaids ir panākuma atslēga. Diemžēl reizēm mēs mēdzam slēpt savu smaidu, gadījumos, ja neesam droši par zobu veselību. Daudz pirms zobārstniecības klīnikas apmeklējumu izjūt bailes, taču šeit zobārstniecības centrā Brīvības ielā 103 šīs sajūtas izgaist. Centrā valda draudzīga un mierīga atmosfēra, ko nodrošina profesionālais klīnikas personāls. Zobārstniecības centrs tika atvērts 2000. Gada maijā. Centrā strādā augsti kvalificēti pieredzējuši speciālisti. Te uzstādītas vienas no modernākajām zobārstniecības iekārtām. Mēs uzsakam, vēl mana sieva uzsaka implantāciju, ja, kopā ar vēl vienu slavenu dakteri, doktoru Olegu Rozenu. Nodarboties ar implantācijām, viņa uzsaka vēl no padomju laikiem. Tad tas pieeja gandrīz aiziet. Tad tāda pieredze mums arī ir. Tad implantoloģijas pieredze mums jau nesakas ar šo kliniku. Tā implantācija ir zobu mākslīgās saknes ievietošana kaulā, vienu vai vairāku zobu aizvietošanai. Tad uz implantiem var balstīt gan neizņemamas protēzes, kroņus, tiltus, gan metalkeramiskus tiltus, gan arī mēs nodarbojamies ar bezkeramikas protezēšanu, kas dod perfektu estētiku. Un arī var balstīt izņemamas protēzes, kas implanti dod ļoti labu fiksāciju. Mēs izmantojam visu modernākas sistēmas, gan implantācijas, gan protezēšanas. Pašlaik mums ir tāda ļoti modernā katkam sistēma. Tas ir bezmetāla keramika, kas dod ļoti perfektu estētiku. Un arī tas cenas ir mums samazināts gandrīz līdz metāla keramikas cenai. Pacientiem šeit tiek sniegts pilns pakalpojumu klāsts – žokļu, zobu un mutes dobumu profilaksē. Mēs strādājam kā komanda, tāpēc, ka viens zobārs nevar aptvert visu zobārstniecību. Mums ir vispārējais prakses zobārsti, kur, piemēram, ārstie zobus, taisa higienas. Ir pārsvara ķirurgi, kas nodarbojas ar ķirurgiskam problēmam, tā skaitā ar ķirurgisko implantācijas etapu. Ir protezisti, ir ortodonti. Un viss tas atļauj mums sniegt to visplašāku pakalpojumu klāstu. Īpaši uzmanība tiek pievērsta bērnu stomatoloģijai. Pacientiem tiek piedāvāta arī sakodiena labošana, kas starp citu ir ļoti aktuāla arī pieaugušajiem. Jau sen pieradīts, ka ja ideāla zobu rinda, tad kārisa vai periodontīta varbūtība daudz mazāka. Lielākā daļa traucē tieši estētiski, jo nav tā, ka nepareizs sakodiens ir kā slimība. Tas uzreiz jāsaprot, ka nepareizs sakodiens ir nosacīta klasifikācija, kādā mēs zobus izvēlamies nosaukt, un tā nav kā slimība, kā angīna, kā vīrus, kā kaut kas cits. Līdz ar to pēc būtības ir ļoti maz nepareizs sakodiens, kas ir veselības dēļ obligāti kaut kādā veidā jāregulē vai jāpārvieto. Pārsvarā šeit ir runa par ērtāku, fizioloģiskāku, funkcionālāku zobu savstarpējo kontaktu, kas tiek izveidots. Un kāpēc ir daudz pieaugušie pacienti? Tāpēc viņiem, piemēram, ir šīs nelīdzenā zobu rindas un nepareizais sakodiens. Un ja viņi zaudē kādu zobus, tad nevis aizvieto šajā pašā nepareizajā sakodienā, bet var izmantot, piemēram, atbrīvojušos vietu, lai iztaisnotu vai uzlabotu esošo sakodienu. Tiek piedāvāta arī sakodiena labošana, kas starp citu ļoti aktuāla ir arī pieaugušajiem. Centrs tieši sadarbojās arī ar zobu tehnisko laboratoriju. Tas dod iespēju saulaicīgi un kvalitatīvi izgatavot jebkura veida zobu protēzes. Katram pacientam šeit tiek nodrošināta individuāla pieeja, izmantojot augstākā līmeņa stomatoloģijas tehnoloģijas.